Re, viss ēters ir te! Lai kā šķistu, ka no gada uz gadu situācijai ar dzērāju šoferu skaitu un viņu izraisītajiem negadījumiem Latvijā būtu jāuzlabojas, skaitļi par to visai neliecina. Un bažas joprojām rada arī garākās brīvdienas, tajā skaitā jau pēc dažām dienām gaidāmie Jāņi. Par to, kā mainīt sabiedrības paradumus attieksmi pret alkoholu lietošanu un transportu vadīšanu reibumā, mēs šorīt vaicāsim ceļu satiksmes drošības direkcijas pārstāvi Ilzē Šipkevicē. Labrīt. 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 Kāda kopumā, kā jūs teikt, ir situācija kopš pagājušā gada, kopš šī gada sākuma, ja mēs vērtējam attiecībā uz, es pieļauju, ka mums ir gan dati, gan par vispār dzērāju šoferiem, kas ir pieķerti, gan arī par negadījumiem, ko viņi izraisījuši. Jā, tik tiešām, ja mēs salīdzinām ar iepriekšējā gada 5 mēnešiem, tad pagājušajā gadā tie bija 245 tāda veida negadījumi, un šogad 5 mēnešos tie ir jau 365, tik cik gadā ir dienu. Līdz ar to tas ir vairāk. Un tas, protams, ir satraucoši. Ja mēs uz šo dzērāju šoferu tendenci tādā garākā laika nogriezni skatāmies, vai tas nemainīgi, šī statistika ir vairāk mazāk nemainīga caur gadiem, vai ir tādi viļņi, atplūdi? Protams, ka ja mēs salīdzinām ar 90. Gadiem, tad šī tendence ir ievērojama mazinājusies, tomēr laiks iet uz priekšu, un protams, mēs vēlamies, lai arvien mazāk vai tikpat kā nav šo negadījumu izraisīto un arī bojāgājušo un cietušo. Gan pērn, gan šajā gadā bojāgājuši 3 cilvēki šajos 5 mēnešos, un šajā gadā ir 81 cilvēks cietis negadījumā, kur ir iesaistīts kāds no alkohola reibumā esošs cilvēks. Un tas jautājums, kas vienmēr šķiet uz lūpām mums ir, bieži tiek uzdots, bieži vien arī varbūt nav, jūtam, ka nav jēgas to uzdot. Nu, kas notiek? Kāpēc tas nemainās? Ko mēs darām nepareizi? Vai es vienkārši lēnām augam, maināmies pareizajā virzienā, ko gan šī gada skaitļa kaut neparāda. Šķiet, ka mēs augam atpakaļ. Ja? Kas ir par iemeslu? Jā, ir grūti pateikt tiešām, bet skaidrs ir tas, ka cilvēka uzvedība un rīcība mainās, ka tiek lietot šis alkohols. Un līdz ar to tik tiešām tajā brīdī svētku laikā, nu, ja kāds akurāt plāno vai domā, ka es varu, nu, īstenībā jau nevar. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi arī to apkārt klātesošo cilvēku iesaiste un padomāt, kā neutralizēt šo personu, neļaut tajā brīdī pieņemt šo slikto lēmumu, jo tik tiešām šī sliktā lēmuma rezultātā var apgriezties kājām gaisā ne tikai šī cilvēka dzīve, bet arī viņa tuvāko un apkārtējo dzīvi. Un tie lēmumi noteikti ir absurdi jau savā būtībā, bet varbūt ir kaut kādi tie skaidrojumi apkopoti jums par to, ko paši šie dzērāju šoferi saka, vai arī kaut kādi izpēties pieļauj, ka arī savu īstenoto kampaņu priekšizpētes posmā jūs kaut kādā veicat. Tāds atsevišķs pētījums nav ticis veikts, bet tās tendences ir līdzīgas. Autovadītāji ļoti bieži vēlas, nu, viņi uzskata, ka citi jau brauc slikti, bet es jau labi, man jau nekas nenotiks. Trusciņi te pabraukšu ap stūrīti vai vēl kaut kur tūmā, un viss jau būs labi, bet nu, tā, diemžēl, dzīvē nenotiek. Jā, diemžēl ir cilvēki, nu, kuri tikai to pātagas metodi saprot. Un tad runa ir, protams, par sodiem. Kāda šobrīd ir aktuālā situācija? Atgādiniet, lūdzu. Nu, aktuālā situācija ar sodiem būtībā nav mainījusies, līdz ar to precīzi par šiem sodiem policijas pārstāvi zinās teikt detalizētāk, bet tieši par tiem, par tām sekām, kas iestājas cilvēkiem, kuri ir, nu, tikuši tāda veida nepatikšanās, tad, piemēram, ergo dati liecina, ka lielākā atlīdzība, kas cilvēkam pērn bijusi jāizmaksā, trešai pusē, kur ir cietusi, ir, piemēram, 30 000 eiro sadursmē ar kombainu. Un tās atlīdzības gada griezumā, ko tikai ergo vien klienti ir izmaksājuši, citiem ir 115 000 eiro. Līdz ar to tas ir, nu, ļoti, ļoti liels cipars, un tik tiešām tas ir arī šīs te morālās traumas, ko cilvēks iegūst pēc šāda veida negadījuma, un arī citi iesaistītie, un šī te veselības problēma, atveseļošanās pēc negadījuma, protams, arī tās var būt smagas sekas. Par sodiem runājot, manuprāt, sodi ļoti labi ir apkopoti. Kampaņas klipā to šobrīd arī paskatīsimies. Jā. Tu pie stūras? Piesēdi. Man tev ir īpašais svētku piedāvājums. Šīs saucas vēl tikai vienu. Izcils, ja vēl ir sodu algas lieluma un palikt bez tiesībām. Šim cena ne tikai tiesības, bet arī mašīna. Laustas kājas. Pāris 1000 advokātiem. Un lūk,
Vakara naglā, cietums, bēres, salosta dzīve. Varēs atļauties. Tu pie stūras? Arī redzam patiešām šie apkopojumi, bet nu, ar tādu humoru, protams, ir, kā uzskatat, tas ir šobrīd efektīvākais veids, kā uzrunāt neapzinīgos autovadītājus? Nu, šobrīd sabiedrībā ir tik daudz dažādi notikumi un ne arī tie paši gaišākie. Līdz ar to mēs ceram, ka ar nu, katru gadu, katru reizi mēs mēģinām atrast kaut kādu citu griezumu. Ja? Šajā gadījumā šis ir tas zaudējuma aspekts un kas gulstas bieži vien ne jau tikai uz to pašu dzērāju šoferi, bet arī uz viņu tuviniekiem, kuri arī automātiski iesaistās šo te seku mazināšanāks ir materiālie zaudējumi, veselība, pienākumi, kas ir tajā brīdī jāveic kādam ģimenes loceklim, kamēr šis te dzērē šoferīs varbūt ir slimnīcā un atveseļojas no šīs traumas. Tā kā mēģinam atrast tos veidus un ceram, ka šodien mūs sadzirdēs. Un īpaši arī vēlos uzsvērt, ka sabiedrībā pamazām mainīsim to vispār to svēku kultūru. Šobrīd ir ļoti daudz iespējas, kā atpūsties un izbaudīt arī kokteļu garšu bez alkohola. Tā kā aicinu darīt to un arī līdz cilvēkiem varbūt tādu, nu, padomāt par tādu nulles toleranci attiecībā uz gan kā šoferiem pirmkārt un otrkārt jau arī kā pasažieriem nesēsties tajā mašīnā, kur šis te cilvēks ir zināms, ka ir ierēbis, nu, atturēt tomēr no šīs braukšanas. Acīm redzot, tiešām turam īkšķis, lai šajos jāņos izdodas iztikt bez smagi cietušiem un bojāgājušiem. Un paldies, ka atnācāt un vēlreiz atgādinājāt šo ļoti. Paldies jums. Paldies. Ilze Šipkevica no CSDD bija šeit pie mums. Un jā, protams, ka katru gadu mēs atceramies, es domāju, daudzi no iepriekšējiem arī gadiem šos risinājumus, gan ar izglābu draugu, neļauj braukt reibumā, noslēp atslēgas un kur tās ir un tā tālāk. Tā kā šīs dažādās kampaņas ir mēģinājušas uzrunāt cilvēkus un šajā gadā tas ir par dārgo prieku, kas, diemžēl, tas var izraidīties dažādās jomās, ne tikai pašam dzērājšoferim, bet ar viņu saistītā.